Ali, pois. Vai lá. Pneš kādu ātru uzņēmu. Ah, tu baigais. Kur bija meni? Va? Kur bija meni? Nebija nešķi. Bet jūs jau izbraucāt pirms mums? Jūs jau šito neesat braukuši. To mēs neesam braukuši. Bet tur jau nebija meni? Pirmā reize bija. Kad jūs braucāt pirmo reizi? Noški tev tāpat nopīkst. How are you today? Good. Kondicion? Vai izviešīti, bet...
pēdējais riģeti pārlūt likumā. Esam ārā. Aizmurējies labais, pārlūt. Nu, bet tās ritenes ir šķīpes un durās ārkā iekšā.